tā nav zinātniskā fantastika, bet pavisam tuva nākotne. Ievietoja dažādas šūnas, piemēram, plaušu šūnas vai zarnu šūnas, mēs varam iegūt dažādu veidu orgānus. Tāpat varam iegūt aknes uz čipa, nieres uz čipa, sirdi uz čipa un smadzenes uz čipa. Trīs zinātnieki, inženieri un biologi veic pētījumus un attīsta jaunu augsto tehnoloģiju nozari. Šis plastmasas gabaliņš ar inovatīvu pildījumu padarīs medikamentu testēšanu precīzāku un lētāku, bet ārstēšanu veselīgāku, pieejamāku un katram pacientam piemērotāku. Neviens pasaulē šobrīd to nav spējis parādīt. Mēs esam vienīgie, kas to var izdarīt. Gatis Mozoļevskis, Roberts Rimša un Artūrs Ābols. Gatis un Roberts darbojas Latvijas Universitātes Cietvilu fizikas institūta mikro- un nanoierīču laboratorijā. Savukārt Artūrs vada ārpus šūnu, vezikulu un mikrofluīdikas izpētes grupu Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrā. Abu institūtu zinātnieki apvienojuši zināšanas, lai Latvijā attīstītu un izgatavotu orgānus uz čipa. Par čipu to dēvē tādēļ, ka izgatavošanā izmanto pusvadītāju tehnoloģiju – mikroshēmas, gluži kā telefonos. Nelielajā plasmasas gabaliņā vienu uz otru izveido mikrokanālus. Starp tiem ir membrāna, kas imitē cilvēka orgānu sieniņas. Viens mikrokanāls atdarina orgāna audus, otrs – asinsvadus. Mazajos mikrokanāliņos mēs varam ielikt iekšā šūnas. Un tad, kad mēs šīm te šūnām pievedam klāt plūsmu ar varības vielām un visām nepieciešamām vielām, lai šūnas varētu augt, tad šīs te šūnas sāk vairoties un tad izveidojam tādu šūnu monoslāni, gan, teiksim, piemēram, plaušai vai zarnai un arī asinsvadam. Un tādā veidā mēs iegūstam tādu miniatūru orgānus, kas sastāv no tāda, teiksim, piemēram, zarnu kanāla un asinsvadu kanāla. Šīs te šūnas izaug ļoti līdzīgas, kādas mums ir orgānos. Piemēram, zarnu gadījumā mūsu organismā šīs te, teiksim, zarni ir noklāti ar bārkstiņām. Un šos te zarnā uz čipa arī, teiksim, izveidojās bārkstiņas, ko mēs nevaram iegūt, piemēram, eksperimentos ar Petri trauciņiem. Mūsdienās joprojām mēs plaši pielietojam saucamos parastos Petri trauciņus vai citus, mēs viņus saucam vēl pa matračiem vai flaskiem. Tur mēs audzējam šūnas statiskā vidē. Ja? Tas, ko mēs esam mūsdienās sapratuši, ka, lai šūna varētu saprast, kur viņa atrodas un kā viņai jāuzvedās, viņai vajag arī šo te mehānisko stresu, kas viņai ir atrodoties mūsu ķermenī. Teiksim, ka šķidrums plūst garām, ja? Viņš jau izdara mehānisko spiedienu uz šūnām. Vai tas, ka mēs kustamies, vai ka mūsu zarnas kustās, mūsu plaušas elpo, tas ir viss vajadzīgs, lai tā šūna saprastu, kur viņa atrodas un kas viņai jādara. Un tāpēc, ka mēs viņus audzējam statiskā vidē, mēs bieži vien nevaram noķert tos momentus, kā šūnas atbildēs, teiksim, vai uz jaunākiem medikamentiem, vai, teiksim, uz kaut kādiem slimības izpausmes mehānismiem. Ja? Un tāpēc, audzējot šajos čipos, mēs varam būvēt nedaudz jau sarežģītāks šos te modeļus un varam dot šo te mehānisko stresu un panākt to, ka šūna uzvedās jau līdzīgāk kāds ir mūsu ķermenī. Un tad mēs varam precīzāk noskaidrot dažādas slimību attīstības mehānismus vai, piemēram, zāļu iedarbības mehānismus. Orgāni uz čipa ir jauna augsto tehnoloģiju nozare ar milzīgu potenciālu, piemēram, farmācijā un ārstniecībā. Čipus jau izmanto testējot zāļu efektivitāti pirms klīniskajos pētījumos. Latvijā tos pielieto vēža biomarķieru izpētē. Kā uzsver zinātnieki, čipi neaizstāja īstus cilvēku orgānus, bet kalpo kā testa modelis. Mēs izmantojam reāli cilvēku šūnas. Un tas ir tas iemesls, kāpēc mēs varam iegūt arī šīs te orgānus ļoti līdzīgus, kā ir cilvēkiem. Tā ir tā viena no lielākajām priekšrocībām, kas ir salīdzinot ar pirmskliniskiem pētījumiem, ko taisa uz pelēm. Jo bieži vien pelēm vai citiem dzīvniekiem šī te reakcija attiecībā uz jaunām zāļvielām vai kādiem medikamentiem ir savādāk.
šī tā lielā tā priekšrocība. Tās šūnas mēs izmantojam kādas, kas ir industriāli, nu, teiksim, nopērkamas, vai arī varam izmantot pacienta šūnas vai pacienta materiālu. Un tad audzēt jau personalizētus čipus, kam ir. Un tad šie orgāni sanāk jau ar tādām īpašībām, kā mums ir tam konkrētajam cilvēkam. Latvijas zinātnieku izstrādātā čipu tehnoloģija ir unikāla. Tā nelaiž cauri gaisu. Tas, piemēram, ir ļoti svarīgi mūsu zarnēs, kur mums arī ir ļoti mazs skābeklis un visas, teiksim, baktērijas, kas mums dzīvo, ko mēs varbūt lielākoties zinām kā mikrobiotu. Ļoti svarīgi, ka tās baktērijas dzīvo tikai bezgaisa vidē. Mēs esam izstrādājuši šī čipu tehnoloģija, kas var nodrošināt šos te ļoti maza skābekļa vidi. Šī čipu tehnoloģija arī ļauj vai nodrošina to, ja mēs gribam pētīt kādas zāles, tad esošajām tehnoloģijām, kas ir šobrīd pieejamas, ir viena liela problēma, kad šīs te zāles viņas absorbējās materiālā. Un tad mēs ieliekam iekšā šajā čipā kādu zāļu daudzumu. Mēs nezinām, cik beigās ir nonākušas līdz šūnām un cik daudz ir iedarbojušās ar šūnām. Mēs esam izmantojot citu veidu materiālus, mēs esam panākuši to, ka šī te zāļu absorpcija ir ļoti minimāla. Jaunā tehnoloģija ļaus atteikties no dzīvnieku izmantošanas pētniecībā, ko pieprasa vides un dzīvnieku tiesību aizstāvi. Ja šobrīd, piemēram, ASV 1, vairāk kā 100 miljonu dzīvnieku katru gadu tiek nogalināti šajos zāļvielu testos. Un viens no mērķiem ir pilnībā aizstāt nākotnē dzīvnieku testus ar testiem uz cita veida modeļiem, kā piemēram šie orgānu čipi. Eiropas Savienība līdz 2050. Gadam ir plānojusi pilnībā atteikties no dzīvnieku testiem. Tas ļaus padarīt efektīvākus un precīzākus klīniskos pētījumus, kuru medikamentus pārbauda arī uz cilvēkiem. Orgānu čipu izmantošana ļaut izvairīties no gadījumiem, kad zāles nelabvēlīgi ietekmē, piemēram, pacienta aknas. Tas ir vēl viens papildus instruments, kā mēs nākotnē varam padarīt lētāku zāļu attīstību, kas savukārt padarītu modernu terapiju pieejamību pacientam, jo mūsdienās modernas terapijas viņas ir pietiekami dārgas, kad vidējais pacients pat nevar viņus atļauties. Ja? Un tas ir tāpēc, ka šis te zāļu izstrādes mehānisms, ja viss posms ir ļoti dārgs un ļoti ilgstošs un ar ļoti lielu neizdošanās risku. Tāpēc jebkurš instruments, kas to procesu var padarīt lētāku, atsauksies uz to, ka šīs te modernās terapijas būs pacientam daudz pieejamāks, jeb veselības aprūpes sistēma būs pieejamāka. Un tas ir arī tas, kāpēc, manuprāt, šī tehnoloģija ir ļoti liels potenciāls nākotnē. Nepārāk tālā nākotnē mums būs iespēja darboties, kur pacientiem potenciāli viņu šūnas jau būs paņemtas un sagatavot šādos orgānu čipos un tiks labāts biobankās nepieciešamībai. Pieņemot, ka pacients pēkšņi saslimst, mēs varam paņemt pacienta kādu no šķidruma paraugiem, uznest virsū uz čipa, un tad testēt specifisku zāles, specifiskās koncentrācijās uz šī čipa, pirms šīs zāles faktiski dod pacientam. Tādā veidā mēs uzreiz varam pārliecināties, ka mēs dodam pacientam efektīvāko un optimālāko atveseļošanās metodi. Mēs esam visādi uzrunājuši ar uzturu bagātinātāju, ražotājiem, kuriem šobrīd principiāli nav veidi, kā notestēt uzturu bagātinātāju efektivitāti zinātniskā veidā. Un, teiksim, šo tehnoloģiju varētu principā uzreiz jau pielietot uzturu bagātinātāju pētījumos. Ideja par orgānu čipu attīstīšanu pētniekiem radās pirms 2 gadiem. Cietvilu fizikas institūtam ir iekārtas un tehnoloģijas, lai nodarbotos ar pētījumiem tīrtelpā un izgatavotu čipus. Tika meklēti sadarbības partneri. Savukārt biomedicīnas pētījumu un studiju centrā Artūrs Ābols meklēja veidu, kā uzlabot savus pētījumus. Es gribēju pētīt, kā mūsu zarnā dzīvojošie mikroorganismi, kā piemēram dažādas baktērijas. Šī gan ir šoreiz salmonella, kas ir patogēna, bet citas baktērijas mūsu zarnā sarunājās ar mūsu ķermeņa šūnām. Un tajā brīdī pieejamās tehnoloģijas, kādas man bija, īsti neļāva pētīt šo.
Un uzzinot, kad Gatim ar Robertu ir šīs te zināšanas, lai izveidot šos te orgānu čips no inženiertehniskā viedokļa, es uzreiz izdomāju, ka mēs varam būvēt zarnu uz čipa, lai es varētu sākt pētīt šos te jautājumus. Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā paveic tehnisko pusi, izgatavot tukšus čipus. Savukārt to uzpildi ar dzīvām šūnām paveic biomedicīnas studiju un pētījumu centrā. Čipa tā vieta, kur notiek šo te čipa atdzīvināšana, jeb augu audzēšana, ja, ko ikdienā veic mūsu kolēģe Valērija. Šie šķirts sūkņi pilda savu veidu sirds funkciju, jeb šķidrumu plūsmu caur caurulītēm, kas nodrošina vainu plaušas vai zarnas vai asinsvadus. Principā tā caurulīšu sistēma. Šajā skapī savukārt tiek nodrošināta ķermenim raksturīgā temperatūra un gāzu sastāvs. Nu, lūk, un tālāk tad jau tie čipi tiek audzēti tajā skapī, un tad palēmīgi tālāk. Pirmais pusgads pagāja, līdz mēs dabūjām pirmo strādājušo čipu, līdz ar to gāja kā pelniem lēja. Tas bija sarežģīti, jo burbuļi ir milzīga problēma, jo mas ar acu nesaskatāmas burbulītes nav nekāda problēma, teiksim, asinsritē. Tad šajā laikā kanālos, kur kanāla dimensijas ir pielīdzināmas matu diametram, tā ir milzīga problēma, jo viss aizprostojās. Teiksim, tā bija problēma. Otra klasiska problēma mums bija ar vārnīcu. Es vārdu signāls vai substrāts nesaprotu vienā veidā, savukārt biologi ar to šajā gadījumā saprotu pilnīgi citādi. Teiksim, mums bija jātur kopīga vārnīca. Bieži runājam par to, kā atšķirās mūsu jomas, ja, un bieži vien es dzirdu no inženieriem, ka viņi nekad negribētu iespējams strādāt par biologiem, jo bioloģija ir tāda lieta, ka tāpēc, kad nu, dzīvība ir super komplicēta, viņa ir 4 miljārdu gadu apmēram attīstījusies zemes, ja, mēs tikai pēdējos pārsimtas gadus viņu tā nopietni sākam pētīt, ka tur ir ļoti daudz lietas, ko mēs, nu, mēs nemākam izskaidrot. Mēs redzam efektu, bet mums nav nejausma, kāpēc tā notiek. Un tā, tas neizskaidrojamais elements, es pieļauju, ir tas, kas iespējams inženieriem varbūt citreiz traucē. Darba stundas šeit neviens neuzskaita. Teiksim, jā, nedēļas nogaļas kaits, kas ieguldīts, lai nonāktu šeit, ir grūti uzskaitāms. Gan, teiksim, no teiksim, inženieru perspektīvas, bet tas pats ir bioloģija. Teiksim, šūnas ir kā maidzīvnieki, viņi neguļ, nedēļas nogalēs un pirmdienās nepamostās. Teiksim, biologi dabū nākt katru dienu, vai tā ir sestdienas, svētdienas, svētdienas, ziemassvēki. Tas, tā diemžēl ir. Tas, ko stāsta zinātnieki, izklausās pēc zinātniskās fantastikas. Mūsdienu zinātnieku iespējas reizēm liek uzdot jautājumus par ētiskajiem aspektiem. Ir daļa sabiedrības, kas šūnu un gēnu pētījumus uztver kā iejaukšanos Dievu pasaulē. Mēs, teiksim tā, atdarinām kādas noteikti orgānu funkcijas. Mēs neveidojam, neaudzējam cilvēkus ar savu domāšanu, intelektu, jūtām un tā tālāk uz čipiem. Kādreiz, teiksim, pa mikropasauli baktērijām, vīrusiem vēl kaut ko, ja? Kad izteica minējums, ka tāda pasaule eksistē, un viss teica, ka nu nē, un tad tā ir Dieva pasaule un tamlīdzīgi, bet kad mēs izdomājam mikroskopu, mums tagad ir instruments, kā mēs tās lietas redzam, un tā jau ir kļuvusi par tādu zinātnieku ikdienu, tad uz šo jautājumu jaukties vai nejaukties Dieva pasaulē, man liekas, ka atbilde ir, vai mēs esam vienkārši atraduši pareizo instrumentu vai pareizo veidu, kā uz to skatīties vai nē. 12. Klasē man bija tā, kad es sāku mācīties tieši molekulārā bioloģija, un tā molekulārā bioloģija sāk sniegt atbildi uz man interesējušiem jautājumiem. Ot, ka mēs sastāvam no šūnām, katrai šūnai ir ieprogrammēta nāve, ja, apoptoze mēs viņu saucam, un viss tas sāk kaut kā man ļoti interesēt, un tad es sapratu, ka tas ir tas, kur es vēlos visu savu dzīvi veltīt. Neizmērojams gandarījums par to, ka tās idejas, kas mums ir, viņas viens mēs varam materializēt, izgatavot šos čipus, bet viņas arī strādā. Mēs varam, teiksim, replicēt cilvēku orgānu darbību. Teiksim, zārnu gadījumā mēs varam ielikt iekšā cilvēku mikrobiem, kas, teiksim, ir absolūti unikāls risinājums pasaulē. Teiksim, neviens pasaulē šobrīd to nav spējis parādīt. Mēs esam vienīgie, kas to var izdarīt.